Mani sauc Grieta Veinberga. Šobrīd esmu bērnu kopšanas atvaļinājumā, un mans pirmais latviskais tetovējums man parādījās pirms 3 gadiem. Par tetovējumu es biju domājusi jau vairākus gadus, bet kaut kādu apstākļu sakatības pēc iepazinu foršu tetovētāju cilvēku, un viņš tā kā mani pamatināja, ka nav jau tik traki, pamēģinam. Un tad, kad es sāku, tad sapratu, šobrīd arī saprotu, ka īsti ar to neapstāsies, ka tas viss tikai aiziet uz priekšu un ir forši. Ar to tā kā var nu saslimst un iet līdz galam vai izdara vienreiz un vairs nedara. Pirmākārt, tetovējums man nozīmē to, ka tā ir tā kā, kad es dzīvoju, kā es vēlos, kā man patīk. Un tas, ka tas ir latvisks, tas no sākuma jau man bija skaidrs, ka tā vajag, jo tas ir ar manu identitāti saistīts, vajadzēja kaut ko īpašu, kas ir tieši tikai man. Mans pirmais latviskais tetovējums ir manas rokas. Tā ir lielvārdus josta, bet tas ir tā īpaši, jo viņi ir zīmējis mani kaimiņienu, un tāds noteikti nav vienam citam, ne Latvijā, ne plašajā pasaulē. Tālāk man tapa meitiķis, viņa ir Margrieta, arī latvisks vārds, man tapa Margrieta, viņa ir viņas dzimšanas datiem. Noteikti tāds arī būs nākošās meitiņas tetovējums. Kur, un tad vēl man uz kājas ir Latvija puķis, arī bija svarīgi, lai šī visi auga ir tāda, kas ir Latvijā, kas ir pie manas lauku mājas, kas aug, negribēju tur kaut kādas ārzemju augas, un jā, tā kā arī viss saistīts ar latvisko. Manas sajūtas, kad manas rokas ir latviskais simbols, ir foršas, tas būtu tā īsumā, bet īstenībā esmu ļoti lepni, jo esmu latvieti, cienu Latviju, un tas ir svarīgi, ka tur nav kaut kas no citām tautām, jo tas ir mans, jo esmu latvieti caur caurēm un dzīvoju Latvijā, un tā arī turpināšu. Man vispār bija svarīgi nevis atrast internetā kaut ko foršu un copy-paste paņemt man un uzlikt virsū, bet arī tās pašas puķis bija svarīgi, ka tās ir tās, kas ir pie manas mājas, ka tas ir latviski, un jo tās mēs, nu es negribu likt kaut ko virsū tādu, kas nav ar mani saistīts. Ir cilvēki, kas uzskata, ka tetovējumi nav vajadzīgi, man arī ģimenei tādi ir, bet... Es nezinu, man liekas, ka katrs dara, kā gribu, un ja es gribu, es to staisu, un ja negribu kāds, tad to var nedarīt, un es domāju, tā ir katra brīva izvēle, un tā kā es varbūt neju par kādām citām lietām, viņam tika nepārmet un nesaka, es domāju, tā ir katram izvēle, un viņi tā var domāt, bet... Jā, es droši vien viņus nepaklausīšu, jo darīšu, kā es gribu. Es laikam dzīvoju diezgan brīvi, es dzīvoju, kā man patīk un kā es vēlos. Un brīvība ir ļoti svarīga arī Latvijā, ka esam šeit brīvi, ka varam brīvi dzīvot, īpaši šajos apstākļos, kāda ir šobrīd. Tas ir ļoti svarīgi, tas ir ģimenei justies labi. Brīvība, mīlestība, cieņa, tas viss man liekas iet kopā, šīs vērtības. Šobrīd esmu 8. Dekrēta mēnesī, decembrī, Ziemassvētkos sagaidījuši savu otro meitiņu. Latvijā ļoti būtiski arī šobrīd uzlabot šo demogrāfisko situāciju, un, protams, tas ir svarīgi. Vēl viena Latvijas pilsone. Sajūta dzīvot brīvā, neatkarīgā valstī, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, īpaši šobrīd daļ Ukrainas, man liekas, mēs katrs to novērtējam arvien vairāk, jo kādreiz varbūt neaizdomājam, mēs vienkārši dzīvojam un likās, ka viss ir kārtībā un tā, bet tagad tu saproti, cik tas ir svarīgi, cik tas var vienā brīdī dažās stundās vienkārši sabrukt un viss var sagriezties un tā kā... Tas ir ļoti svarīgi, bet es arī uzskatu, ka katram mums latvietim šeit dzīvoja, tur ir jāveido Latvija tāda, lai viņa būtu forša, patīkama, ar atbildību, katrs, lai katru dienu dzīvo tā, kādu mēs gribam redzēt šo Latviju. Un tad jau, es domāju, viss būs kārtībā cieņa, brīvība un atbildība, un nesēdēt divānā un neklēt, ka viss ir slikti, bet iet un darīt, un jā, dzīvot pašam tā, lai pašam ir prieks un lepnums. 18. novembris ir ļoti īpaša diena. Pirmkārt, tā ir mana vīra dzimšanas diena. Tā ir Latvijas dzimšanas diena. Un jau kopš 17. gada tā ir arī mana kāzu gada diena. Kuru gan es pavadīju Las Vegasā, kas nav baigi latviski. Jo Latvijā vienkārši nebija iespējams aprecēties šajā datumā, bet arī Las Vegasā man bija visi latviešu, kā saka, ticējumi, 7 tilti. Un visas latviešu tradīcijas Amerikā bija godam izpildīts. Tā kā tas arī tā forši un interesanti. Latvijai svētkos es vēlu pirmkārtām katram tās iedzīvotājiem cienīt un lolot savu ģimeni, savus tuvākos. Un Latvijai, lai viens Latvijas iedzīvotājs būtu atbildīgs pret savu valsti un dzīvotu katru dienu, tā kā viņš vēlas un lai tas nāktu par labu Latvijai un tiešām būt atbildīgam, nevis sēdēt un teikt, ka viss ir slikti, bet iet un darīt tā, ka pats par to ir lepns.